Re, viss ēters ir te! Vienīgā vieta Latvijā, kur iespējams daudzpusīgi novērtēt karikatūru kā mākslas žanru, ir Ķekavas novadpētniecības muzejs. Lai šo īpašo mākslas veidu popularizētu, jau divus gadu desmitus tiek rīkots skolēnu karikatūru konkurss, kurā šogad sasniegts dalībnieku rekords. Tāpēc, lai noteiktu konkursa, pasmejies. Uzvarētājus žurijā nācās krietni iespringt. Melnais kaķis ceļo uz Marsu. Tieši tik savdabīgs ir šī gada Ķekavas novadpētniecības muzeja rīkotā karikatūra zīmēšanas konkursa pasmejies tematiskais nosaukums. Mēs aicinājām Latvijas skolēnus zīmēt, domāt, pasmaidīt par melno kaķi, par viņa piedzīvojumiem, kā tas notiek. Šogad konkurss ir veltījums karikatūristu Gunāra Bērziņa, Gunāra Cīlīša un Ērika Oša 95. Jubilejai. Gunārs Bērziņš savos zīmējumos kā vienu no galvenajiem varoņiem bieži attēlojas melno kaķi, tāpēc draugu vidū viņu iesauca par lielo kaķu marķīzu. Tā nu šogad viņa melnais kaķis ceļojas uz Marsu citu acīm. Man šķiet, ka šobrīd tā karikatūra ir patiešām ļoti svarīga, jo karikatūra var būt gan politiskā karikatūra, gan sadzīves karikatūra. Un caur karikatūru mēs vienkārši varam kārtējo reizi pasmaidīt, jo man liekas, ka humors ir tas, kas tomēr mums palīdz bieži vien arī ļoti grūtos un smagos brīžos. Karikatūru konkursā šogad iesniegti vairāk kā 1500 skolēnu uzzīmēti darbi no 163 Latvijas skolām, kas ir bijis visu gadu lielākais rekords konkursa 22 gadu garumā. Tas ir ļoti liels rekords un man ļoti žēl, ka mēs nevarējām visus darbus pielikt, tā teikt, pie sienas un tā redzamā veidā, jo ļoti daudz darbi mums ir vienkārši salikt uz galda. Mēs ļoti priecāmies par skolotāju atsaucību, jo viņi ir veikuši ļoti lielu izpēdi tēmā. Mēs pamanījām, ka dažas skolas veic nodarbībās pētniecisko darbu, lai saprastu, kur ir Mars un kas tas ir par Marsu un kur viņš vispār atrodas. Galveno balvu mākslas skolu grupā ieguva salaspiliete Alīna Griškāne, kur ar zīmēšanu jau nopietni aizraujas no pašas mazotnes. Man pašai tas parāda, ka esmu un tiešām ir talents, un esmu sasniegusi kaut ko savā dzīvē. Un kad citi arī var lapoties ar mani, arī pati salaspils. Tā. Smaidīt par nopietno ir karikatūrista uzdevums. Šī gada darbu izstāde muzeja telpās būs apskatāma līdz 6. maijam. Diana Boltiņa, Miku Sandersons, Zemgales reģionālā televīzija.